Sveiki! Mani sauc Cineta. Es pastāstīšu, kā es iedzīvojos depresijā, domās par pašnāvību un kā es tiku brīvi no tām. Jau bērnībā es biju satraukta, īpaši emocionāla un ļoti nervoza meitene. Es ļoti ātri uzsāku attiecības ar puišiem. Pasaulē nāca divi dēli. Es aprecējos ar bērnu tēvu, bet arī laulībā es biju īpaši greizsirdīga, nervoza, nesavaldīga un histēriska, reizēm pat neadekvāta. Protams, ka laulība izjuka, jo kurš gan varētu paciest tādu blakus sev sievieti raganu, vieglāk ir, protams, bēgt prom no viņas. Pēc laika es aprecējos otrais ar ticīgu cilvēku. Viņa tāda nosvērtība, lēnprātība un abrīnojamā pacietība pieklusināja manu emocionalitāti. Likās jau, ka dzīve ir sakārtota. Bija ģimene, bija nauda, pat uzkrājums, bija labs darbs, dārgas lietas, apģērbs. Bet tad vienā dienā saslima mans vecākais dēls ar nāvējošu slimību un visi iekrājumi izkūpēja. Un finansiāli tas ļoti iedragāja mūsu ģimenes budžetu. Nemitīgais stress vairāku gadu garumā mani noveda pie pilnīgas depresijas. Atpakaļ bija visas jau iepriekš minētās gan emocionālās, gan psihiskās izpausmes. Bailes, asaras, panika, stress, satraukums, negulētas naktis, bezmiegs, apetītes pilnīgs zudums. Tam visam klāt vēl arī domas par pašnāvību. Es vērsos pie ārsta pēc medicīniskās palīdzības, lai izrakstītu kādas zāles. Tika izrakstīti antidepresanti un miega zāles, bet tās man nepalīdzēja. Ilgstoši atrodoties tādā stāvoklī, es vienu nakti neizturēju to šausmīgo smagumu un aizgāju no mājām, lai vairs neatgrieztos. Uz vīra zvanu es atbildēju, ka negaidi mani, es nepārnākšu. Es iegāju kādā skvērā un skaļi raudot, kliedz uz Dievu. Es biju gatava mirt, lai tikai mans dēls dzīvotu, bet Dievam tomēr bija citi plāni. Pavisam pārgurusi, uz rīta pusi, balsi izbļāvusi, es atvilkos mājās. Es ieslēdzu datoru un atradu tajā laikā visiem zināmo draugiem.lv. Un tur kāds cilvēks no draudzes Kristus pasaulē bija ievietojis flajeri ar uzaicinājumu uz dziedināšanas dievkalpojumu. Es pieņēmu lēmumu, ka man tur jābūt. Un es tur biju. Mani pārsteidza tā atmosfēra zālē. Es atsaucos aicinājumam iziet priekšā, nožēlot grēkus un pieņemt Jēzu par savu kungu un glābēju. Es to izdarīju tiešām no sirds. Kad kalpotāji par manīm aizlūdza, es jūtu gan emocionālas, gan arī fiziskas izmaiņas sevī. Pārņēma tāds neizsakāms vieglums un brīvības sajūta. Es biju pilnīgi pārliecināta, ka esmu brīva un dziedināta no mokošās depresijas un bezmiega. Sirdī ienāca dievišķa mīlestība un tāds prieks. Un šogad augustā jau paliek 9 gadi, kopš es esmu draudzē, apmeklēju dievkalpojumus, mājas grupiņas un kalpoju cilvēkiem. Ja agrāk viss bija atkarīgs no manām emocijām un sajūtām, tad tagad es balstos uz
saprātīgiem, stingriem prāta lēmumiem, kas balstīti Dieva vārdā un viņa apsolījumos. Ja jautās, kas notika ar manu dēlu, tad var pateikt, ka viņš ir dziedināts no C hepatīta, pateicoties Dievam, manām draudzes un grupiņas kopīgajām lūkšanām. Es aicinu arī tevi negaidīt kādu īpašu apstākli vai kādu nobriedumu pakāpi. Negaidi zibens spērienu no debesīm. Nāc tūlīt, jo tagad ir īstais laiks.